Sveiki, sveiki! Anime Fórums podkāstā numurs 17. īpašajā izdevumā Wintercon 2015. Mēs tur bijām veselā gājienā, visu redzējām. Lai gan, vai mēs visu redzējām? Klausums, Nu, ir tiešām. ar ko padalīties. Jā, ir padalīties, lai gan, vai kāds to būs bija tajā apbalvošanas ceremonijā aizvēršanas? Agnes un Reinvīds, Tikai kas Agnes. atgriežas Dark Race Nebiju. arī. Ah, tie, kas bija neatnācis podkāstā. Es te Tu ir cerēju. informācija par uzvarētājiem. Viņi teica, kas uzvarēja. Kas atcerās? Atceries? Atceros. Jep, Skyrim tie tur sūdiņi. Whiterun Guard. Nu, jā, tie pat Ah, iestājās. pareizi! Jā, es arī tagad atceros, ka pārsteidzošais šis te. Nē, nu Tādi nebija pārsteigumi slikti var viņi. notēlot. Viņi bija labi jau, bet tas tā jocīgi. Tagad kāpēc? Nē. Jo tas bija viens no tiem retajiem tādiem tematiskajiem, riktīgi cosplayiem. Labi, bet sāksim tam mūsu podkāstu visu nu, no paša sākuma, tā teikt, chronoloģiskā. Bijām mēs vesels bars lielajā mūsu gājienā. Kurš tur skaitīja viņus uz beigām? Cik es atceros, bija kaut kādi 35 cilvēki. Precīzi 31. Jau tikai 31? Gandrīz. Precīzi. Precīzi. Tikai. It kā jau bija lielāka cipara, kad skaitīja. Es skaitīju viņus tieši pie Origo pulksteņa. Jā, bet. Bet mēs tur stāvējām, tur vēl gan nāca klāt. Labi, 35 studēja, bet bijām riktīgā barā. Nebija kauns skatīties uz to, kā mēs nosoļojām to ar mūsu visu vareno karogu. Pie sarkanās gaismas. Puse. Jā, tur cilvēkiem kaut kā bar instinkts baigi nostrādāja un tā. Ceļu satiksmes noteikumus negribējās ievērot bišķiņ. Kā Lai tā gan, nu gribēja kā? tikt? Nu, tur, nu, lai gan baigi lielā, baigi traki, tur bišku cita astīte tikai pārskrēja pāri sarkano gaismu. Nu, mašīnas jau nesāk vēl braukt. Jā, Protams, smukāk bet būtu bijis, ja spriedz. viņi būtu pagaidījuši. Viņš kā tur tāds bars pagaidīja, un mēs arī otrajā pusē tur sagaidījām, bet tas tāds mūsu organizatoriska kļūda, kur, protams, neatkārtosies uz Unicorn gājienu. Jā, nu, Unicode gājiens vēl būs jāskatās, kur viņš notiksies un cik mums būs reāli gājienu sataisīt. Reāli Jo. es domāju, ka būs, bet, nu, Atkal. organizatoriskām Skaidrs, ka kļūdām būs maigs garš. cīnīsimies. Atkal no olimpiskā, tiekamies pie Origona uz olimpisko. Lai gan Būs varētu. stakaņam. Lā, pastaigāt, labi, protams. Pagaidām Te neko jau var nevaram tikpat labi solīt. esponādē savākties. Jā. Oi, nē, tu tie ir galīgi tālie plāni, viss. Nu, kā nogājām, mēs bijām, nu, virs Trīs salām 30 pār, pat jūtos cilvēkiem. alarmi. Teikšu tā, kad mēs iegājām tajā bildē, protams, jūs iegājāt viņu bišķiņ ātrāk, man vēl bija nedaudz. Tevi grinč nozaga. Nu, par to Uzreiz. paklusēsim, tas ir Nu, jā. sagatavošanas kļūdas. Par tām kļūdām labāk paklusēsim. Jā. Atnācām. Tātad bars viss atvienojās, palikām tikai fórumieši un tie cilvēki, ko fórumieši atveduši. Tā ar nevienu neuzzināju, kā sauc. Kad es iegāju iekšā tajā ģildē, es teikšu godīgi, es biju pārsteigts. Tur bija nenormāli daudz cilvēku. Ventilācija ir diezgan tāda pašvaka. Bet nu, no sākuma es pat neko nesapratu. Tāpēc nu, vajadzēja kaut kādu tādu nopietnu karti. Nopietnu kārtu un saņēmu tu to, ko viņas foto, šitie nevis Photoshop, bet tas paint sataisīšu Facebookā. Jā, to gan, bet nu, to vajadzēja paturēt prātā, tas viss, kas man tur palika. Bet, Nu, nekas jau kad es biju grūts iegājis nebija. iekšā, tiešām bija diezgan neskaidrs, kur kas notiek. Un
Oi, bet viņš bija maziņš, maziņš tās telpas, tak bija tu vienreizi uzkāp augšā nokāp lejā, un tu jau visu zini, kur kas stāv. Jo, nu kā, mēs Jā, iegājām bet, iekšā taču mums. Manis tā visa ģilde likās, ka viens labirints. Nē, Nebija tur tik viss traki. grozījās, viss apgrozījās ap to vienu kāpņu to. Nu, vienām kāpnēm viss bija apkārt, tāpēc nu, tur katrā nekur. Ziņā, ja meklēja mūs, tad apmaldīties bija grūti. No mūs, jā. Vienām kāpnēm. Protams, manuprāt, kaut kam sanāca mūs arī neatrast, un viņš meklē un teica, ka nevarēja atrast. Tur ir riktīgi grūti. Viens no lielākajiem karoga labumiem bija tāds, ka mums savākties visiem atkal grupā bija ļoti vienkārši. Ko mēs, principā, ar visu laiku darījām. Jā. Bet maziņš bija tāds, nu cik mēs tur 15 minūtes labākajā gadījumā pastaigājām, un viss jau bija redzēts, un sāk jau palikt ne tik ļoti interesanti. Kā jau tas vienmēr unikonos ir, viss staigā visu salīdzinoši ātri, un var blēnst vienkārši uz cosplayeriem līdz pienāks lielā cosplay laiks. Vispār... Pirmo tu izstaigā, un tad tu sāc skatīties tā rūpīgāk uz tām lietām, kas tur ir. Nezinu, nu cik tu dzīži rūpīgāk skatīsies. Tāds lasīt komiks. Nu, sākotnēji tu izstaigi apsties, kur kas atrodas, pēc tev tu pievērš vairāk uzmanību, vai tur ir jāgiet vai nav? To arī, tā laikā es jau no sāktu kā. Godīgi, šogad man tā īpaši neļoti patika. Pandemonium cosplays, nu, viņš, protams, bija labākajā līmenī vienmēr, bet kaut kā pārāk daudz no eBay ir šogad. No eBay? Jā, man liekas, ka tur bija kaut kas no eBay viņiem, vai nu man liekas, vai nu tā arī bija. Labi, nu cosplay atstāsim beigās, es pirms izējām cauri vienkārši, kas tur bija. It īpaši, ka tu arī paspēji parunāt ar tiem cilvēkiem vēl visu kaut ko mazlietiņu. Kas šo, nu šo, ka tīsmā mums standārta kompleks bija. Viņa tagad jau konu. Bija kas mums anime sans, anime mantas tirgoja, kofīns, kafija tirgoja, tas hobby shops, galda spēles Teikšu tirgoja. Teikšu godīgi, viņi man nepārsteidz, standārts komplekts. Nu, jā. Lejā vienīgais varbūt kaut kas jauns bija, nu, kur tie krafteri sēdēja, rokdarbnieki. Kaut kādas savas lietas arī pārdev, kas tur tik nebija. Jā, jā un tie paši, kur bija Unicorn, tur ir DreamWorks. Nu, pāris jauniņie, bet nu nekā īpaši nav. Nu, pie krafteriem vienīgais, kas man likās tāds vēl foršs, ko es nemaz necerēju atrast, bija vecais Jinzo Yu-Gi-Oh! Kluba biedrs, var tā teikt, tā galvenā organizātora. Rīgā agrāk bija tāds Jinzo klubs, kur Yu-Gi-Oh! Visi sākāja spēlēt. Tur arī bija un kur vēl joprojām bija un kārtas pārdevs, tas bija tāds pozitīvs pārsteigums. Ā, pilnīgi vēl, jo ar Yu-Gi-Oh! Darbojās? Jā, Yu-Gi-Oh! Tas Jinzo, viņš jau pateica, ka iedeva vēl man šito te vizīti kārtu un domāja, kādreiz tur aiziet ar čaļiem. Tad tas sanāk vēl kaut kāds pie mums darbību turpina Yu-Gi-Oh! Klubs. Jā, Yu-Gi-Oh! Vēl turpinās un tas bija tāds ļoti forši pārsteigts arī nopirkt savu kārtu savu fīndu dekam. Kas te pie mums baigi lielais ir? Jautājums tāds. Kas tur vēl bija? Kino blogeri ar savu bodu, kas nav slikts, posteri, viņiem visi plakāti, viņiem smuki tādi, ja tev patīk tās filmas. Nu, ierīgi var ņemt. Vienā stūrītī, ko es pamanīju, tur bija kaut kāds streameris savu stendiņu izlicis, bet tas tiešām bija stūrīts. Es tev redz gal nesapratu, ko es tur darīju. Tas ir paši Teikšu reklāma. Godīgi, no krafteriem vienīgais, par ko es nožēloju, tas ir tas, kas nevarēja nopirkt tas Nexus uzspraudīts. Nexus. Tas jā, ir no League of Legends? Iespraudīts tur viņam visās. Vai kas pa nospraudē? Tas ir ražotāja tā kā nosaukums, vai arī tas ir pašas mantiņas nosaukums? Viņi atradās starp tām divām trepēm Lakus Cosplay Rescue. Neatceros precīzi, tur cilvēku bija daudz, es pat neapskatītā. Labi, bet nu, tas arī pa lielam, kas būs bija augstāk. Jādis Roza bija atkal ar lielu stendu un tādu, iespējams, jau ir iepatīcies konos tirgoties un tādas. Kas šoreiz, ko varēja redzēt, viņi arī bija nolaiduši cenas un tādas īstas atlaides piedāvāja.
Kādi bija šie mangas volumi, ko es skatījos, viņi Naruto un Death Note pārdeva pa 10 eiro tos trīskāršos volumus. Nu, Sapratu, ka bērni nevarēs atļauties dārgāk, sapratu, vajadzēja nolaist bišķiņ cenu. jā, nē, bet runa jau par to, ka tas ir lēti. Es internetā diži, nu, zemākas cenas neesmu redzējis. Tāpēc tur uz vietas var paņemt. Cik, protams, izdevīgi, ja tev vispirms jāmaksā par Winterkoda biļeti, lai tiktu iekšā, tāpēc reāli tu neko ietaupīs neesi. Bet, kurš zina, varbūt, ja iepatiksies tāda praksa, pēc kaut kādā Judikodā jau būs vēl vairāk atlaides, viss beigās vispār varēs doties uz koniem tieši iepirkt. Kaut kādus kobiksus, tobelus. Nē, ne par ko, jo viņi vismaz varēja kaut ko iepirkt uz tiem komiksiem, nu kaut kādus komiksus, jo es paskatījos un kā cilvēks arī seko Jānim Rozim un arī skatās, kādus komiksus viņi tur iegādājās, nu tur, nu ne, tur no tiem komiksiem bija plašs klāsts, bet nu no tiem 50-60 komiksiem, kurus viņi varēja izvēlēties. Tur labi, ja bija kādi pieci stāsti, un ja tu vēl kā no Unicorn viņi tās pirmās daļas sapirka, nu pagājušajā gadā Unicorn, šogad es tur apstos, nu domāju sev atrast vienu tur otro daļu kaut kādam. Nē, tur kaut kādas sestās daļas, un kurš cilvēks, kuram pilnīgi komiks neinteresē, kurš iespirkt sesto daļu kaut kādam Ah, šis joks, stāstam. protams. Bet varētu būt, ka izpirku uz vietas jau vienkārši. Tu Nu, kādu. es tur, tā bija pirmā lieta, ko es pastījos, kad mēs Ah. iegājām, un tā bija komiks, jo es tiešām nu, domāju nopirkt to vienu, Jā, bet jau tad otro gadu daļu. ir. Es jau tikai mangu apskatīju. Tur bija viņa vismaz. Manga bija okay, jā, Bāgā bija bet pirmās daļas. kreatīva ideja, es nezinu, tas bija roze vai kas tas bija, kas tajā, nu, trešajā stāvā, nu, pēdējā stāvā, tur tos mini komiksus Nē, pārdeva. pēdējā stāvā tas kaut kādi viņa paši savējie Nu komiksu jā, paši savu, tirgotāji. tas man likās tā ļoti viņiem izdevīgi, jo es pašķirstīju tos komiksus, tur puse nebija komiks, puse bija reklāma, un tādus par kaut kādu 2 eiro tur pārdodas, viņiem ļoti izdevīgi, U, manuprāt, ir. Nē, bet tā jau tie no Lasa komiksi Mīl, kur izskatās, nekā nav. tie amīšu komiksi īstenībā ir riktīgi piebāzti tam reklāmām. Nē, bet parastie komiksi jau nav, tikai pašās beigās tur artwork uz baigas smuki parāda, tāpat kā mangās, bet tajos es tur pašķirstu, un tur nekā nebija no storija. Nu, nezinu, cik es esmu turējis īstos žurnālus amerikāņu rokās, viņi visi ir tādi maziņi. Nu, jautrākais ir, kad vispār bez teksta. Arī. Ah, bet ko mēs zinām, šit mangas fanātiķi. Es vismaz noteikti vārtie galīgi nepatīk amerikāņi. Vismaz cik esmu mēģinājis lasīt. Esi mēģinājis vēl lasīt ebreju mangu? Nē, neesmu. Nav sanācis. Neiesaku. Tā, un par ceturto stāvu runājot vispār, man liekas, tur atradās tas Vladimirs ar saviem komiksiem. Tu, jā, mēs jau tagad to ceturto sludājām. Un ceturtais bija nosaukts vēl par relaksācijas zonu. Tas arī tā. Interesanti, ka vienkārši viņa bija ceturtais stāvs, bija vienīgais, kurš, nu. Kur bija, kur vēl, ko elpot. Jā, lai pārvelc viņus uz istabu, jā. Kā, pa ko es teicu? Ā, tur bija, tas bija nosaukts par relaksācijas zonu, tur, cik es atceros, bija pāris beņķi un vienkārši brīva Bija, kur vieta. elpot. Bet elpot pilnīgi galīgi nebija ko, tāpēc, ā. Tur tā vajadzēja kaut kādās pēdiņās ielikt. User was moved to your channel. Jā, nu, man vēl tāds nedaudz ekskluzīvi pastāstīšu no organizatoriskās puses. Nu, teikšu tā, tā ģilde, protams, ir ierobežota, bet nu, tā vietiņa, kura tika iedalīta cosplayeriem, es biju pat nedaudz šokēts. Tur bija tāda maziņa istabiņa ar tādām mazām ejām, un principā tur bija iekšā klavieres, bungas un viss, kas vien bija, tas arī palika tur. Netika vākts nost. O kur ta liks viņa dīžu? Nu, teiksim tā, protams, kur tu liksi viņas diži, bet, nu,
ka tur jāstaigā tam puķim ar tiem spārniem iekšā, ka tur jāstaigā tam resnam vikingam un vispār visiem cosplayeriem ar saviem kostīmiem, tad tur ļoti maz vietas. Jā, nē, nu, cosplay jau vienmēr bija vismaz vietas, kopš kuriem laikiem tu jau daudz bijis. Unicornā viņiem vispār pēc būtības vietas nebija. Olimpiskais centrs piedāvā gan lielāku lāstu ar vietu. Tur ir skatu tālāk par pabīdīti, ģērbtuvs vairāk var paņemt vienmēr. Tās pat telpā, nē, bet pati zāle, pašai zālē, gan augšā, gan lejā galīgi nebija nekādas vainas, visiem pietika vietas un pārējais. Pirmajā, jo Winterkonā, cik esmu dzirdējis, tur viņiem bija švakar vietu reāli, kad ne visi cilvēki tik iekšā uz to cosplay. Pats nebija, bet dzirdējis esmu tādu joku. Nu, vienīgais pārējais, kas bija Winterkonā, bija veikali, un tad vēl bija tas stūrīts, bija tas deju stūrīts, kas bija lielākā tukšā telpa, tur, kurš tas būs tāds otrais stāvs. Ne, kas bija arī vislabākā telpa. Jā, mēs tur visvairāk laika pavadījām. Dobrīn, tur skanēja tāda mūzika, ko noteikti lielākā telpa, apmeklētēm nebija dzirdējis nemaz. Pirmo reizi arī un pēdējo dzirdējis. Saka, tur tā mūzika tāda skanēja, ka lielākā daļa apmeklētāja notikums nebija dzirdējuši nereiz. Tik traki arī nebija, bija ļoti populāras dziesmas un arī jaunas dziesmas, un es paspēju ļoti labi padējot. Nav nomas tik traki. Es teicu lielākā daļa, nevis visi. Nu, pats pa sevi gaming stūrītis, kā jau vienmēr. Galda spēles! Milzīgas rindas! Ļoti pieticīgs. Nu, pieticīgs. Nu kādas lielas rindas, tur dižās rindas jau nebija, tur bija turnīri uzreiz sākās. Tur viss bars, kas pulcējās, viņš jau tur turnīri taisīja sev, vismaz kā es sapratu. Un bija Oculus Rifts, pa kuru gribēja kaut kāds divus ēriķis, lai izmantot galda spēles. Cilvēki spēlēja pie galdiem, un kaut kur pašā stūrīt arī bija mūsu tie RPG kluba biedi savus, jā, meklēja savu patieso ceļu. Un Aleksandra, es pat paspēju interviju paņemt, tā kā tur vairāk redzēsiet, kad kādi liekas samontēs. Jep. Old. Tā, esat jau sākuši? Jā, šīts jau ir ieraksts, tāpēc slēdzies, ka tu principā pēc tam tagad runājam par to pašu ēku, Winterkona. Principā viss jau ir izrunāts. Varam pārslēgties uz cosplayu, jo kāds, nu, gamings bija. Bija visi turnīri, bija vēl stūrītī pašā, tur tas paslēpies Hearthstone turnīrs arī notikās. Lielā, tas arī bija viss, ja tu nepiedalies tajos turnīros un negribi neko pirkt. Pareizāk, pat ja tu gribi pirkt, tu drīz vien iztērēs visu savu naudu un ar to arī tas viss beigsies. Vispārējais pasākums tas bija tīri, cosplay priekšnesuma gaidīšana. Tu vienīgais izdēbums, ka bija starp diviem cosplayiem, cik es atceros, tad tur tie tiesteši, ko viņi bija saicinājuši, tā kā savu paneli taisīja un runāja par cosplayošanas reālēm kaut kādām. Nu, cik es tā paskatījos, tas bija diezgan boring pasākums. Nu, priekš cosplayeriem gan jau bija normāli. Nu, nezinu, es uz turieni atnācu, paķēru to, ko man vajag, un aizgāju prom. Atklāti sakot, tur sēžot bija šausmīgi ar laicīgi, viņi tikai runāja par to, kā kļūt par cosplayeri, kā kļūt par profesionāli. Kā viņu ceļš gāja, vai viņi uzskata sevi profesionāli vai nē, un visi trīs teica, ka viņus neuzskata sevi kā profesionāli. Viņus to visu dar tikai tāpēc, ka viņam patīk to darīt. Bet kopsumā tas bija tiešām garlaicīgs pasākums. Nu, varu vienkārši derēt, ka tas ir pilnībā kopija no intervijas ar Līzi. O, kaut kas to būs labi, izrunājām to kaut kā, protams, tu. Ko beigās jau var teikt, nu, diži daudz ko darīt nebija. Nu, bet mēs ar to rēķinājāmies, ka nācām uz to pasākumu. Neviens jau negaidīja, ka tur būs kaut kas tik ļoti interesants, būs jautri visu to laiku.
Tā nē, visi Tam zināja. tika arī paziņots, ka tas būs mini-events. Nu jā, jā, jā. Pārējiem tad pie pašas interesantākās tās daļas – cosplay. Cik es skatos pie mums, cosplay līmenis ceļas. Paliek aizvien labāki. Labākais cosplays, ko es redzēju, bet viņi neuzstājas neko, bijuši tā Tracer no Overwatch. Tas bija tiesnese. Jā, saki, who gives a shit? Es nezināju. Jā, jā, nē, nē, tiem tiesnešiem bija viedo krūtākajiem cosplayiem tiešām. Nu kā, Winterkons? Tu nedomies tikai tāpēc, ka es gribu bullshit. Cipa baigi humble cenšās būt. Viņš tāpat zin, ka tas nav tik vienkārši. Nu, teiksim tā, man patīkā cosplays, bet nu nepatīkā, ka šoreiz Marija atsevišķi no savu bērnu piedalījās. Bērns bija kaut kāds kaķītis no tā čīpās, vai kas. Marija bija selti no Durara. Pēc tam bija Durara cosplay, un viņas burvīgi varēja apvienot, ko dīvainā kārtā neizdarīja. Un tā kopumā no top cosplay principā var izcelt tikai dažus, un ir diezgan pareizami. Jā. Vietas, ko es pavadīju, ka šoreiz izmantoja viņi lielā daudzumā kaut kādus lielus tos, kā nosaka, palīga objektus. Tur cīcī, ko tik nenesa uz skatuvis, to kartonu un vēl sazin, kā taisītu. Tad bija jūcekļi ar to. Nu, pats pa sevi. Jā, izstiepni to, ko vajadzēja. Ā, tur kaut kādas spārniņas vai ko izstiepni, nebija tas lielais, ko netāk vajadz. Nē, ka to galdi izstiepni, vai kas tur bija, ka bija nepareizais. Jā, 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 bija bišku citas. Nu, bet, ja tā skatās, tad jau tas viss pasākums ļoti veiksmīgi izgāja, jo viņi tikai viedu reizi tur saputrojās. Nu, jā, jā. Jo... Ā, labi, viedu reizi iznieca, otru reizi paziņoja nepareizo, jā, jā. Nu, bet tā minimāli. Pie tam mītā no mūsu fóruma, viņi tā kā cosplayoja. Divus charakterus, tas bija Scarlett Rayman un Edvards Elriks no Alķīmiķa. Un tas diezgan dīvaini izskaties, es biju bišķiņ izbrīnīts, kad četri Toho charakteri un piektais ir Edvards Elriks uz skatuves. Un, tas bija treniņa laikā un es biju bišķiņ pārsteigts par to visu. Nu, to jau mums šeit īpaši aizkulises redzēji. Nu jā, jo man drošiņ, ka tam nebija iespējas vispār redzēt cosplay, bija jāskrēt visur apkārt. Jā, jā, bet tad tā pilnīgi divus cosplays vienā pasākumā. Pie būbis jau. Kaut kādos lielajos kodos jau teiks īpaši, tas nav tā. Jau, bet ko darīt, ja viena diena tikai, bet gribi divus, tad divus vajag vienā dienā. Kas bija? Vispār visu cieņu meitenē par to, ka viņa paspējusi visu savienot, pārķēties un tā tālāk, tāpēc jā. Nu, divos blokos jau taču. Laika bija, laiks bija. Tā, šogad, kā mums arī bija jauc tas paziņotājs. Hosts, tā teikt. Tu domā vaduņtājs? Jep. Jep. Nekāda pretteidzība pret viņu gluži nav, nevar neko izteikt, viss bija forši. Nu, tiksim tā, es man tā kā īsti neatceros, bet, nu... man pat iepriekšējais patika vairāk. Man gan šīs patika labāk. Tu domā... Tie divi, kad bija Asuna cosplayā un tas Tuxedomas cosplayā. Šitais bija vienkārši kostīmā un... Teikšu godīgi, es pat īpaši neklausu. Nu, tu jau to klausīšu, tas tīpaši angliski jau vienmēr bijis kā bijis. Šito čālu arī varēja mazliet labāk saprast, vismaz man. Nē, nu jā, jā, runāja kā vajag. Nu, slikti nebija, nu jā, cosplay viņš nebija satērpies. Vai arī bija, bet mēs kaut kā neizpratām. Vienīgais, kas tas varētu būt, tas pelēkais džempers, tas varētu būt kaut kāds bija
Dr. Who cosplays, bet nu arī šaubos. Ar to Dr. Who tur grūti pateikt, pārāk daudz cilvēku ģērbis normālās drēbēs. Jep. Tā, nu, te... nu jā. Bet kopumā jau nebija draķīgs tas cosplays. It kā. Nē, nu jā, vadītais nebija draķīgs, cosplays bija tāds... labs, pat teiktu. Bet, labs, nu... bet neizcils. Jep. Zvaigžņu karu šitie te cosplay arī uzpeldējuši tematiskie zidi. Jā. Zvaigžņu karu, tas bija vienkārši paredzams, ka būs kaut viens zvaigžņu karu cosplays. Nu, un, protams, cosplay no mobāma. Tas arī jā, ļoti paredzams. Mums viens draugs gribēja ģērties kā šis te Star Wars troopers, bet viņš saprata, ka pagaidīs bišķiņ līdz unikonam. Pildīgi tā. Tās asinkrīdā. Bet tur jau tā kā vajag tās visu bruģas pārējo, kas viņam ekipējuma. Viņam ir vienkārši viņš vēlēs citu vilkt. Jā. Ja, nu vienkārši es biju gaidījis kaut ko vairāk. Jo, nu pēc būtības vienkārši šitam cosplay konvencijam mēs tā vairāk pamatīgi gatavojamies. Un es gaidīju kaut ko lielu grandiozu, bet nu izrādījies, tas ir minikons, par ko mums arī brīdināja principā. Nu jā, jā, nu minikons, viņš tāds uz robežas. It kā nav tik traki, lai tu ļoti nožēlot iztērēto naudu, bet... Nē, arī nav tik labi. Iztērēto naudu es pilnībā nenožēlu. Es to saku par katru unikonu. Esmu pat gatavs maksāt divreiz vairāk, bet... Jā, pārvā nedrīkst dzirdēt. Neviens nedrīkst dzirdēt, cik mēs esam daudz gatavi maksāt, savādāk cenas uzkāpsē līdz tam ciparam. Jā, bet nu, teikšu godīgi, ka nu, gaidīju kaut ko vairāk. Nu, neteikt, ka es gaidīju kaut ko vairāk. Es zināju tādu, nu, ja bez grupas uz to pasākumu, tā galīgi desidoja vērts iet. Viņš pietrūkst. Es man nezināju, ko gaidīt, ja godīgi. Es biju šajiem pasauceniem bija grūti, nu, iedomāties, kas tur būs, nu, tā reāli. O. Bet, nu, jā. Nekas pārsteidzoši nebija. Es jau gaidīju vienkārši vāju judikonu vienas dienas apmērā. To, ko gaidīju, tas nu, arī bija. To, jā. Mums bija tas gājiens, mums arī bija afterpātīs, kurš vispār beidzās viena dalībnieka mājās. O, tas jau tāds... Gājiena detaļas, jā, pēc tava arī visa afterpārtie mums bija, mums ne, ar unikonu nekas vēl nebeidzās, pat bijām, jā, tā kā aizgājām pat uz to unikonu kafē, apskatījām, kas notiek, jā, bija pilns, cilvēki atzīmē unikona beigas. Tā arī viss. Te pasākums bija forši, viss forši, tur vienīgais tas, ka mēs, nu, par ko sajūspā būtu. Tava būs. Sataisīts bija labi, bet barības sajūsmai gluži arī nebija, tāpēc tāds atsauks. Citādāk jau, nu, bija forši, tak. Jēj! Es taisnu izbrīnīts, ka tās nozīmītas tomēr cilvēki neņēma uzreiz. Tur iespējams bija organizatoriskais arī. Nē, vajadzēja nē, kaut kā. Mūsu nozīmītēm, kurus mēs sagatavojām. Nu, es sāku. Es tā negribēju dalīt, ir, zin kā, laba greiz, nezinu. Nē, it kā skaļi paziņojumi, ka ir ļoti, ļoti maz palicis, un ejat, paņemat, bet nē. Tur vajadzēja kaut kā vairāk paspiekt, pabraikt, ka mums ir tās nozīmīt savu varu vienkārši iestuķēt. Un tas tīri detaļas organizatoriskās. Varēja, bet mums liet cēnu uzreiz tie. Bet tur palika kaut kāds vēl nozīmīt varu? Bubs? Nē, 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 mēs visas, mēs arī savējās atdevā visas, tāpēc... Nē, vienkārši būtu bijis palicis pāri, būtu varējis izdalīt tiem, kas pa 31. būs, kas nebija uz Vinterkam. Nekā nebija. Nē, mēs aizgājām ar mērķi atdot visas nozīmītes, kas ir Vinterkonā. Nebija viņa daudz. Tur arī bija uzrakstīts Vinterkon 2015, pat tāpēc dalīt viņus pēc tam tas būtu diezgan stulbi. Nu, jā, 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 viņas savu vērtību nu, pēc tās dienas galīgi nozaudē. Nu, kāda vēl kas sakāms?
Skatos nav. Nu, es pateiktu, bet nedrīkst. Jā, jā, labāk neizsaki. Citādāk mēs jau dažreiz ir dzirdēts tas, ko gribu pateikt. Nē, nu vienīgais jūs varat tā nosaukt savus mīļākos cosplays, jo man principā patīk White Rangard un Peter Pans. Kur bija Peter Pan? Jā, viņš tas uz bungām sēdēm. Tas, kur uz bungām sēdēm pīpē. Nezinu, nezinu, vai man bija mīļākais kaut kāds. Neteikt, ka bija. Mīļākais nebija, bet vislabāk atmiņā nes kāpēc ir palikuši tie abi divi čaļi no Skyrim. White Rangard. Oši, tāpēc, ka vinnēja. Nē, Skyrim čaļi man īstībā patika. Viņiem bija Skyrim viens no labākajiem, jā, tāds. Skyrim neredzēja, kas uzvarēja. Nē, es viņus uzreiz ieraudzīju, uzprasīju, vai tas ir handmaids, un es sapratu, ka viņi uzvarēs, ka viņi ir tie galvenie tur. Tad saki, ka cosplay... Man palicis atmiņā šitai skaičam laicam, bet tikai tāpēc, ka nu, viņš tā bija... Nu, vienīgais, ka tā pavila kaut kā interesanti. Nē, man īsti mēģis no tiešām, ka tie skairimieši varētu būt favorītiem. Bet saki, tā pilnīgi handmaids, tāda... Ka pie cosplayeriem tas handmaids ir tāda reta parādība, ko vai arī kā tur? Nē, nu, ne jau kreita parādība, bet nu, ja kaut kas no dzels, tur piemēram... Jā. Parasti viņi kaut kur paņem no roleplayeriem vai kaut kā, bet šitie pilnībā visi ir uztaisījuši ar rokām. Nu, tas jā, jā izskaidro. Un tie zobeni, kas viņam bija, tie arī ir no rokām taisīti. Un principā pilnībā viss ir taisīts pašiem, un tas ir tiešām plusiņš karmā. Un tāpēc arī dāboju visus savus šitos uzvaras punktus pārējo. Tur tā vērtēšanas sistēma jau bija tendēta uz to, ka tur viņi baigi novērtē pašu cosplay, ne tikai to izrādi. Jā, tur jau pirms pašas uzstāšanas jau notiek tā, ka Nopresnie. Tu pieeji tieši pie tiesnešiem un parādi viņam to cosplay. Tā kā, un izstāsti par viņu, kas tu, ko tu esi uztaisījis pats, kas tev tur ir, kāds tev grūtības sagādāja, un kā, ko vispār tu cosplayo, un tā tālāk. Jā, nu, kā skatos, pārējiem kaut kā nav baigi par to cosplayu sakāms lietas. Respekt, tas viss. Ar to viss beidzis. Ā, nu, un pārsteidoši daudz komis. Bija non-contest cosplayeri. Vienīgais, ko vēl var pieminēt, es mazliet gaidīju vairāk DC komiks cosplay, nevis DC, bet vienkārši komiks cosplay, kaut vai to pašu Deadpool, nevis, protams, tikai Queenas, kuras jau ar Suicide Squad hype, protams, bija gaidāmas, bet, nu, kaut kādu Deadpool vai... Es to varu izstāstīt, kāpēc bija tik daudz anime cosplay šogad. Jo anime rulē? To, ka iepriekšējā Unicornā gandrīz vai 75% no cosplay bija League of Legends. Iepriekšējā Unicornā? Visi tā kā vairāk pievērstās non-League of Legends tēmai, un visi domāju, ka visi cosplayos DC tikai... vai Marvelu, jo tas viss, tomēr, ir hypes ap to visu, un cosplayo anime, un izrādies, ka visi tagad cosplayos anime. Un tas jau tikai forši, bet iepriekšējā Unicornā es atceros tikai divus League of Legends cosplays. Nu, bija daudz, bija vai nu Dota vai League of Legends iepriekšē, vēl arī pietika. Dota, jā, Dota bija arī kādi. Deadpoolu tiesa bija daudz, bija ko trīs gabali. Neteiktu, tajā Unicorn 2015, es skatījos uz skatu. LOL. O, Lineage, LOL. Dota. Un tad vēl iestarpjās kaut kāds oriģinālais. Jā, oriģināli. No šogad it kā bija tikai viens originals. Maz. Ar to Angelī. Bija vairāk ka viens. Vismaz divi. Nu, bija daži. Nu, tās arī viss jāpatiesi. Jū, Vitterkodaš bija daudz. Nu, tie cosplayeri, kas nepiedalās visā tajā... Skatuvis izstāšanās. Jā, varētu izstāties labāk nekā tie, kas uzstājās. Varētu būt, nē, nu kāpēc? Ajat, negribi izstāties? Nē, nu redzēju viens cosplayers to pingvīnu no Gotemas. Nu, blin, nu izļaut kalpī. Tik labi.
Nē, nu vismaz šajā sarunā piedalās divi cilvēki, kur bija cosplayā, bet nepiedalījās. Jā. Tas viņai īsti vai jāsāk domāt, vai tik viņi negrib rīkot vienkārši kā kostību konkursus. Ai gan nevar, nevar laikam. Šodien, Unicorn kafēnīca. Ā, tu tas bija Unicorn kafēnīca, tad tu kafēnīca, tas ir kaut kas cīts, jā. Es pieļauju, ka lielam ārā cilvēki, nu, baidās tā teikt uzstāties, tāpēc, ka reāli kaut kāds priekšnesums jāpasniedz, reāli pasties uz kaut kādiem koniem, tur viņiem nav, tāpēc, ka tu tik daudz piedalās, ka viņiem nav vienkārši laika, tam nepietīk. Nē, bet tur arī ir uzstāšanas, tur ir stage ar cosplay. Nu, ir, jā, protams, bet tas nav. Un citreiz atkal redzēts, ka viņi vienkārši baid bizu apkārt, vai arī kāds viss izstāšanas tas notiek, ka viens uziet uz skatuves, nostājas vidū papozē un iet nākoju uzreiz, iet prom, nākošais nāk. Tā arī viņi visu. Nē, tur arī viss tā pa nopietnām, vienkārši tur cosplay ir tādi, ka tur i austiņas viņam kustās, i nadziņi tur lien ārā un viss kārtībā viņi vēl tur ar elektrību saistīt cosplay un tā tālāk. Nu nē, nu bet negribu uzstāties, bet gribu taisīt cosplays, tad jā, jo tās tomēr bišķi citi atšķirīgas lietas, viena lieta uzstāties, otra iet uz skatuves. Lai gan daudzi cilvēki ar kaut kādiem krūtajiem cosplayiem, viņi arī vienkārši tā dara, ka visi viņi izstāšanās ir, ka viņi uziet uz skatuves mazliet papauzē. Nu šogad tādu gandrīz vai nebija uz tā Winterkona vienīgais, nu bija viens rikatīgākais meh. Cosplays, uz kuru man pats kauns bija skatīties, bet nu, es pat neminēšu nosaukumu, es domāju, ka visi saprot, par ko es runāju. Saprot. Jā, bet pamatā visi uzstāšanas man pat ļoti patika. Jap, labi. Izskatās, tu tagad esi visi izrunājuši. Jā, super. Nu, tā varam teikt tā. Līdz nākošajam konam. Bye bye! Yeah. See you soon!